Pronto. Ce ai să vă vin să o ați? Ah, și tau. Oh, yeah. Ei, studien! Osi! Osi, kam nesēdi? Nāc, nāc, nāc! Ej, mums šī rogala! Lai meitenīte tūlīt nāks! Nāc, nāc, nāc! Papa, nē! O, lāc, nāc! Viņš pats grib sāt! Opa! Blēmies, Vika! Tētis turēs tevi! Papa turi viņu. Zin, kā meitene turās? Kā piso, kā ir pamanīt? Kā piso? Sānes tev iet. Tur iet stipri. Skaties, kur tu kāju liet. Skaties uz leju. Papa! Ejam, ejam. Meitene, pārpoķē. Jā! Jā! Vika. Kas ir Vika? Man raksta. Ko viņa raksta? Vai vēl mājās? Kur mēs tu vēl mājās būsim? Vai īsti tu tā kā kurs mārību šā? Nē, mēs īsti, ka mēs viņš nav mājās. O-o! Ārzā! Skaties, tur jā! Tas jau ir bērni, tu vairāk neesi bērni. Kāpēc? Aizbrauc uz spēka trasi. Sigonis, Hazan. Jā, uz Melnotās. Spēkā. Nu, tur var pasīst pilnīgi. Nu, tas tā gribēja. Kā bīsā? Igara, teidzi. Man dzīvi, jā. Сними ему кепку. Она мешает пока. Тети, скати, я сузберна. А не там. Kā tālāk? Nu kā tālāk, Oskar? Kā visu kāpāju? Останавливайтесь, передайте. Oh, yeah. Tu laikā?
Hop, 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 hop.